Re, viss ēters ir te! Lai stiprinātu zinātnisko kapacitāti un starpvalstu sadarbību HIV, tuberkulozes un vīrusu hepatītu ierobežošanā, šodien un rīt Rīgā norisināsies starptautiskā konference. To organizē Rīgas Stradiņa universitāte, Amsterdamas Globālās veselības un attīstības institūts un Nīderlandes nevalstiskā organizācija, kas nodarbojas ar sabiedrības veselības stiprināšanu un ārstniecības pieejamības veicināšanu attīstības valstīs. Par konferencē izvirzītajiem mērķiem šorīt uz sarunu mums pievienojas Rīgas Stradiņa universitātes sabiedrības veselības institūta direktora asociētā profesore Anda Ķīvīte Urtāne. Labrīt! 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 Ja konference pulcēs 120 zinātniekus, apmēram ārstus, politikas vedotājs, arī pārstāvis no nevalstiskā sektora, no dažādām valstīm, pasākums ir veltīts HIV, tuberkulozes un vīrusu hepatītu ierobežošanai Austrum Eiropā un Centrālā Āzijā. Kādēļ uzsvars tieši uz šiem reģioniem un kādi uzdevumi izvirzāmi priekšplānā šajā konferencē? Šī nav pirmā konference ar šādu nosaukumu. Konferences vēsturi iestiepjas īstenībā jau no 2006. gada. Ir dažādi veidi, kā mēs organizējam konferences. Ir globāla mērogā HIV jautājumiem veltīts konferences, tad ir Eiropas reģiona un Eiropas Savienības konferences. Un tad šī konference, viņas mērķis ir savest kopā patiesībā Austrums un Rietums. Šo dalību valstu vidū, kas ciemojas pie mums šodien un rīt, ir diezgan daudz kolēģi no tā saucamajām postpadomju valstīm. Tad mums ir no Kazahstānas, no Gruzijas, no Kirgistānas un tamlīdzīgi, bet mums ir vienlaicīgi arī kolēģi no ASV, no Vācijas. Tiešām tāds satikšanās punkts, jo diezgan ilgu laiku, mēs atceramies pandēmijas dēļ, mums nav bijis iespēja satikties, un tad šī pasākuma viens no mērķiem būtu atkal atjaunot šos profesionālos kontaktus, veidot jaunas kopīgas idejas zinātnisko pētījumu projektiem un tā. Jā, mēs sarunas sākumā minējām, ka viens no pasākuma līdz organizatoriem ir arī Nīderlandes nevalstiskā organizācija, kas nodarbojas ar sabiedrības veselības stiprināšanu un ārstniecības pieejamības veicināšanu attīstības valstīs. Zinām, daudz esam runājuši Latvijā slikti rādītāji. HIV izplatība ļoti augsta, viena no augstākajām Eiropas Savienībā. Kā ir, tad mēs joprojām tādā tikai attīstības valsts stadijā esam? Ja mēs runājam par HIV infekciju, tad droši vien mēs sev tā varētu nosaukt, jā. Jo, ja mēs skatāmies uz katru gadu no jauna reģistrētajiem HIV gadījumiem, tad Latvija Eiropas Savienībā un ekonomikas zonā ieņem otro augsto vietu. Jā, tā kā šajā ziņā tad mēs varētu teikt, ka mēs esam Austruma Eiropā un mums ir par ko runāt arī ar kolēģiem no ārpus Eiropas Savienības valstīm. Starp citu, jūs pieminējāt, ka būs arī šīs tā dēvētās postpadomju valsts, Kazahstāna, Kirgistāna un cits. Kāda tur ir situācija savukārt? Ja mēs skatāmies tā reģionālī kopumā, teiksim, Eiropas Savienības reģions un šīs te jūs pieminētās valsts, tad HIV rādītāji tur ir augstāki kopumā reģionāli, mēs runājot, jā. Bet, kā es teicu, šī Latvijas augstā pozīcija Eiropas Savienības valstu vidū, es saku, jā, mēs esam līdzvērtīgi, mums ir par ko runāt. Un arī tie pārneses mehānismi, ja Rietuma Eiropas valstīs izteikti dominē seksuālie dzimumu kontakti, un ja varbūt Austruma Eiropas valstīs ir vēsturiski, ir šis te narkotika injicēšanas ceļš, tad mēs esam kaut kur pa vidu. Jā, mums arī kopš 2008. gada pirmajā vietā ir heteroseksuāli dzimumu kontakti, kā cilvēki iegūst HIV infekciju, bet mums joprojām ir, ja mēs salīdzam ar Rietumu Eiropas valstīm, arī diezgan augs šis te narkotika injicēšanas ceļā iegūtais, iegūto gadījumu skaits. Tā kā mēs tiešām, Latvija, mēs esam pa vidu kaut kur starp Austrumiem un rietumiem arī šajā ziņā. Jā, tas, protams, ir arī jautājums par Latvijas sabiedrības tādu informētību un stereotipiem par iespējamiem inficēšanās ceļiem, HIV, tuberkulozei, šiem vīrusiem. Vai tas arī varētu būt viens no faktoriem, kas tomēr rāda to, ka mēs esam statistikas rādītājos tur, kur esam? Jā, neapšaubāmi iedzīvotāja veselība pratībā ir ievērojama loma šai visā. Jā, it sevišķi HIV transmisijā, tuberkulozes baktēriju mēs varam iegūt vienkārši braucot tramvajā un ieelpojot, vai arī atrodoties neveidinātā telpā, pat nesot kontaktā ciešā. Ja? Bet HIV infekcija, lai iegūt, tur tiešām šis kontakts ir vajadzīgs ļoti cieši un tur tiešām zināšana vaina. Jā, un mūsu nesen veiktie pētījumi, diemžēl, rāda,
Es šajā jomā strādāju jau 11 gadus, un man šķiet, nu, katrā jaunā pētījumā prasīt iedzīvotājiem jautājumus, nu, par to, vai jodi pārnēsā HIV un tam līdzīgi. Nu, ir jau tā, ka drusku neērti prasīt, bet tas, tā bēdīgā ziņa ir tāda, ka joprojām prasot šos te vienkāršos starptautiskos indikātoru jautājumus, mums ir zemes zināšana līmenis iedzīvotājiem. Vai tas varētu liecināt arī par to, ka patiesībā lielas problēmas ir ar veselības mācību pasniegšanu skolā jau? Lai tādas elementāras lietas bērniem un jauniešiem jau iemācītu. Nu, šis te jūs pieminētais jautājums sabiedrības veselības speciālistu un ārstu vidū Latvijā ir ļoti sāpīgs. Jā, es jums piekrītu. Nu, tā informācija, ko es gūstu no kolēģiem, kuri dodas uz skolām ar jauniešiem runāt par šīm tēmām, jauno cilvēku zināšanas patiešām ir vājas. Man nav datu par to, kāda būs rezultāti jaunajam izglītības standartam, kas ir balstīts kompetencēs. Raudzīsim. Vēlos dot iespēju šeit jaunajam izglītības standartam, jā, bet man ir bažas. Jā, joprojām arī par jauno standartu. Par to arī topošajai valdībai nākamajiem ministriem jautāsim. Vēl gribējām pētāt par tuberkulozes izplatību. Jo, nu, es saprotu, ka 2018. Gadā beidz pastāvēt tāds vienots reģists, cik tad tā izplatīta infekcijas slimība ir mūsu valstī, kāda varētu būt tā, nu, aizberga neredzama. Ja beidz pastāvēt, vai mums problēma vairs nav? Jā, šis ir ļoti labs jautājums. Jā, nu, tuberkulozes reģistrs, jeb tuberkulozes gadījumu uzskaite un tāda publiski pieejama informācija nav vienīgais, nu, tāda sabiedrības veselības monitoringa klupšanas akmens arī par HIV infekciju mums trūk. Augsta informācijas, piemēram, ir starptautisks indikators nu, par to, cik cilvēki saņem ārstēšanu un cik no viņiem ārstēšana ir veiksmīga. Ja? Teiksim, vīrus daudzums organismā vai ir tiešām nenosakāms, kā tas būtu nepieciešams. Mums šīs informācijas arī reģistrā trūkst. Un es vēl varētu sarindot vēl virkni tādu sabiedrības veselības indikātoru, kur mums šie dati trūkst. Un tas jūsu jautājums ir ļoti vietā un es studentiem mēdzu, tad, kad stāstu par sabiedrības veselības monitoringu, es viņiem saku, ka lūdzu rakstīt eseju. Viens gads vai 5 gadi Latvijas sabiedrības veselībā bez statistikas datiem vai bez veselības informācijas. Jā. Jo, ja mums datu nav, ir ļoti grūti, protams, pateikt, kas mums notiek šobrīd, šogad ar tuberkulozi. Mums ir informācija, nu, kas ir dažus gadus veca. Jā. Bet, nu, zinām, datu noteikti ir pieejama par šo infekciju slimību ārstēšanu, protams, mūsu valstī. Kāda ir situācija? Nē, es domāju, ka ar ārstēšanu tādā ziņā, ka tiek nodrošināti visi moderni, tā teikt, modernie vai Eiropas Savienībā pieņemtie jeb, nu, atzītie medikamenti, piemēram, par HIV infekciju, par tuberkulozi 100%. Mums ir, tas viss ir pieejams, par C hepatītu arī tas pats. Ja? Bet jautājums ir atkal par nu, teiksim, HIV infekcijas ziņā mazliet vairāk kā puse no visiem reģistrētiem cilvēkiem saņem šo terapiju. Tāpēc, ka ļoti ilgu laiku mums bija ierobežojumi, un tie cilvēki, kas ir diagnosticēti šobrīd, viņiem vēl ir šis satraukums, un viņi tiešām vēlas ātri uzsākt šo ārstēšanu uzreiz, bet tie cilvēki, kuri ir diagnosticēti diezgan sen, HIV infekcija vairākus gadus var neizpausties nekā viņi dzīvo, un viņiem liekas, kāpēc man šī terapija ir vajadzīga. Ja? Bet nu, mēs zinām, ka terapija ir ļoti nozīmīga ne tikai pašiem cilvēkiem, lai viņu mūža ilgums būtu pietiekami garš un dzīves kvalitāte laba, bet arī mēs zinām, ka tie, kas saņem ārstēšanu, nevar izplatīt šo infekciju tālāk. Un ja mums vairāk kā puse saņem, tad nu, šis ir viens no tādiem ieguldījumiem, kāpēc epidēmija turpinās mūsu valstī, ja? Tāpēc šie rādītāji ir tik ļoti augsti. Un tas noteikti arī ir jautājums par sabiedrības un cilvēku atbildību vienam pret otru. Pavisam īsa sarunas noslēgumā rīt visticamāk notiks balsojums par jauno valdību, būs jauna veselības ministre, būs valdība kopumā jauna. Ko jūs kā profesionālis sagaidat tieši no savas nozares vadības? Ja es salīdzinu nu, tādu savu profesionālo karjeru 11 gadu garumā, tad īstenībā iepriekšējās valdības laikā es esmu to paudus arī citur. Es kā sabiedrības veselības speciālists jutos savā nozarē uzklausīt vairāk kā jebkad. Un es ļoti sagaidu šo tādu zinātnē balstīto lēmumu pieņemšanas turpināšanu mūsu nozarē arī šīs valdības laikā. Ko varbūt, ka pandēmija būs arī savu labumu devus. Lūkosim. Paldies arī par sarunu. Rīgas Stadiņa Universitātes Sabiedrības veselības institūta direktora asociētā profesora Anda Ķīvija Turtāna šorīt pie mums.